Sveiki, zēni un meitenes! Šeit tante Liena, un man jums ir sagatavots brīnišķīgs stāsts ar nosaukumu Eļļa, kas nekad nebeidzas. Šodienas atmiņas pants ir no otrās ķēniņu grāmatas 4. Nodaļas 2. Panta. Tajā rakstīts, un Elīsa viņai atbildēja, ko lai es tevis labāk daru? Šodienas stāsta vēstījums ir, ka Dieva cilvēki viens par otru rūpējas. Vai tava ģimene ir kādreiz aizņēmusies kaut ko no kaimiņiem? Varbūt tie bija milti, cukurs vai kādi dārza piederumi. Kāda nabadzīga atraitne aizņēmās dīvainas lietas no saviem kaimiņiem. Nabadzīgā atraitne devās pie Elīsas ar asaru pilnām acīm. Mans vīrs bija labs cilvēks, kurš ļoti mīlēja Dievu, taču tagad viņš ir miris. Bet viņš ir palicis parādā kādam vīrietim, un šis vīrs saka, ka ja es neadošu viņam naudu, viņš atņems man manus divus dēlus, lai tie kļūtu par viņa vergiem. Kā lai es tev palīdzu? Elīsa jautāja. Pasaki man, kas atrodas tavā mājā? Nekā, man nav nekā, tikai mazliet eļļas, atraitne sacīja. Elīsa padomāja par viņas vajadzību. Dodies pie saviem kaimiņiem un lūdz, lai viņi tev iedod visus traukus, kuri viņiem pašlaik nav vajadzīgi. Tad dodies mājās un aizslēdz durvis. Ielej eļļu no sava trauka visos tukšajos traukos. Tā nu atraitne piepildīja savu māju ar kaimiņu traukiem, kurus viņa bija aizņēmusies, aizslēdz durvis un ielēja eļļu no sava trauka. Viņa ielēja pirmajā traukā un lēja tik ilgi, kamēr tas bija pilns. Tad viņa lēja nākamajā traukā un nākamajā un nākamajā. Atraitne pielēja tik daudz traukus pilnus ar eļļu, ka nespēja saskaitīt to daudzumu. Viņa turpināja liet, kamēr visi trauki bija pilni. Atnesiet man vēl traukus, viņa sacīja. Mums vairs nav neviena tukša trauka, mammu, sauca abi dēli. Tu tos visus esi pielējusi pilnus. Atraitnes acis mirdzēja no prieka. Viņa steidzās ārā no mājas un skrēja pie Elīsas. Es izdarīju tieši tā, kā tu teici. Es aizņēmos tik traukus, cik vien spēju, un tagad tie visi ir pilni ar eļļu, un manā traukā joprojām ir eļļa. Elīsa pasmaidīja. Ej un pārdod šo eļļu, viņš sacīja. Atmaksā to, ko tavs vīrs bija palicis parādā, un tev vēl paliks nauda pāri, lai to ar saviem dēliem varētu izdzīvot. Atraitne pateicās un slavēja Dievu par viņa brīnumu. Viņa pateicās, ka tas kungs bija parūpējies par viņu. Sieviete pateicās Dievam par Elīsu un saviem kaimiņiem. Tajā dienā atraitne ar saviem dēliem iemācījās, ka viņi var paļauties uz Dievu, jo viņš parūpēsies par viņiem. Arī mēs varam uzticēties, ka Dievs sūtīs pareizos cilvēkus, kas par mums parūpēsies. Zēni un meitenes, Dievs vēlas, lai mēs esam labi un izpalīdzīgi kaimiņi. Kā tu vari būt labs kaimiņš? Un kā tu šodien vari palīdzēt citiem?